Šodien, ierodoties saņemt kārtējo ķīmijterapijas devu, kas dažiem pacientiem nozīmē pat visu dienu pie zāļu sistēmām, logu žalūzijas bija paceltas. Kamēr paplašinātais dienas stacionārs vēl nav sācis darbu, ārsti gribēja jau parādīt, kur turpmāk notiks ārstēšana. Mēs īstenībā pirmo dienu atvērām tās žalūzijas vaļā, lai arī pacienti redzētu. Un arī, protams, lai viesi redzētu no šīs puses, kas notiek dienas stacionārā. Ka nav tā, ka mēs esam tikai personāls, ka tur ir reāli pacienti, kas šobrīd saņem terapiju. Pirmie pacienti šeit ierodas jau pirms 9 no rīta. Vēlāk nāk tie, kas zāļu devu saņem dažu stundu laikā. Un ir dienas, ka mēs 7:00 palaižam pēdējo pacientu mājās. Viņiem brauc no Liepājas puses, arī no Ventspils puses, Bauska, Latgale. Nu, principā, es teiktu, ka vairāk vai mazāk visa Latvija. Tikai šodien šeit viss tik pārskatāms. Katru krēslu atdalīs aizkari un pacientus norobežos vienu no otra. Tie, kam būs spēks, pēc tam varēs pasēdēt dārzā. Ārstēm tas ļoti patīk, taču ikdienas skrējienā nebūs laika te nākt. Vai jums izdosies kaut kafijas krūzīt tajā dārzā izdzīt? Jau kādā svētku reizē arī kafijas krūze sanāks, jā. Nu, šodien, protams, pacientu vietā mēs priecājamies, jo ir plašas telpas, patīkami, gaiši. Tas ir ļoti būtisks posms kombinētajā terapijā. Un ķīmijterapijas indikācijas un vajadzības arvien vairāk pieauga. Līdz šim te bija 50 gultas, tagad 69. Darba apjoms pieaug par 38%. Tas nav vienkārši dienas stacionārs. Tas ir milzīgs potenciāls. Ejot uz Nacionālā vēža centra, tā ir viena no sadaļām. Un es šeit redzu reālu iespēju izaugsmei valstiskā līmenī. Tāpēc nepieciešamas īstermiņa pārmaiņas, piemēram, skaidrs, ka būs vajadzīgi jauni un labapmācīti darbinieki. Mums būs izglītības māsas ķīmijterapijā, pacientu koordinātori, administrātori. Tas ir tas, kas ir vajadzīgs, lai šo ritenīti darbinātu sinhroni. Bet paralēli turpinās darbs pie zāļu saraksta pārskatīšanas, ieviešot aizvien vairāk inovatīvus medikamentus. Tāpat valstiski jāparedz vairāk vietu rezidentūrā tieši onkologiem un ķīmijterapijas speciālistiem. Bez komandas mēs nevaram. Es uzskatu, ka man iespējams ir labākā komanda visā Rakusā. Aiki Insmārs Jurgensons, Latvijas televīzija.